šodien. Šodien mūsu sarunas temats būs par kādu ļoti interesantu, lielu un, man liekas, vispār vienā sarunā neaptveramu valsti, Poliju, kas no vienas puses ir pazīstama, tepat, rokas stiepiena attālumā, dažu stundu braucienu attālumā, bet tāpat laikā, gan noslēpumaina un līdz galam nesaprasta, droši vien man būtu tā jāsaka. Nezinu, varbūt es vispirms nedaudz ieskicēšu, kur tad tā Polija atrodas, starp kādām valstīm viņi ir iežmiegti vai gluži otrādi, kuras valstis ir tās, kas tur tā ir pamanījušās, tā kā robežoties ar viņu. Un tad aicināšu arī savu sarunbiedreni, Sarmīti Krievu. Labdien, Sarmīte! Labdien! Drusku arī pastāstīt savu pieredzi par šo valsti, šajā valstī, un kas tur ir tāds īpašs. Bet tātad sākšu ar ģeogrāfiju. Tātad Polija, jeb oficiāli tā būtu Polijas republika, skaidrs Centrāla Eiropas valsts, robežojas ar Vāciju, Čehiju, Slovākiju, Ukrainu un Baltkrieviju arī, man liekas, vai ne? Tā ir. Lietuva un Krievu Kaļiņingradas apgabals, ja, Krievijā. Jā. Lūk, protams, es nezinu, ja man būtu jāsāk tā oficiāli tagad runāt, ja tur vēsture, iedzīvotāju skaits un tā tālāk, bet man parasti ir tā, ka es pasaku vārdu Polija un tad ar ko man tā asociējās, kādu es viņu pirmo reizi redzēju, un teikšu uzreiz, tās labākās atmiņas nav. Tie bija 90. gadi. Kā tev, kad tu pirmo reizi šķērsoji Lietuvas-Polijas robežu? Pirmo reizi šķērsoju Lietuvas-Polijas robežu, tās bija 96. 97. gads. Es ļoti labi atceros, kā mūsu gide, piebraucot pie šīs te šausmīgi garās rindas starp Lietuvu un Poliju, tur bija tas koridors un viņa ņēma tīkliņu, tādu impro maisiņu, kurā iekšā bija balzāms, kurā iekšā bija, laikam, videokasete. Jā, tur bija videokasete iekšā un pases bija paņēmusi mūsu un skrēja pie robežsargiem, lai mūs varētu palaist ātrāk. Tāpat savas, kā minimums 3 stundas, un visiem cilvēkiem tika stingri pieteikts, kad iekāp poļu robežsargs, nekādā gadījumā, nekādi joki, visiem ļoti nopietni sēdēt, jo, ja pajokosiet, tad jūs var nostēdināt malā arī uz 2 diennaktīm. Tas jā. Tad, protams, atmiņā tie mazie bedrainie ceļi līkumotie un nebija neviens brauciens, lai neredzētu kādu smago mašīnu, kādā ceļmalā grāvī apgāzušos un tā. Jā, tas arī man, teiksim, jo kādreiz pat robežām atgriežoties, atceries bija jau tā, kad bija Lietuvas robeža, tu tur izstāv tās stundiņas, Lietuva kaut kā bija ātrāk, vieglāka, bet pēc tam, kā tu jau minēji, koridors ar ierastām tolešu pauzēm un nākamā robeža, vai arī ir robežas, kur bija atkal nē, ka bija tolešu pauze pie Polijas pusē, jau pēc tam pārbraucot pāri, jā. Centāmies tur tai Lietuvas pusē aiziet uz labierīcībām, jo tas koridors, kas tur bija, tad, ja tu tur pa vidu kaut kur stāvi, tagad ļoti lekni meži. Jā, vispār, man liekas, ka tagad šobrīd tas šķiet tā, pat neiedomājami, ja, tā saucamās zaļās pieturas, ja. Tajā laikā tas bija pilnīgi normāli, ja šobrīd liekas, mums te ir tankštelles tādas, benzīna tanki ir tāda un tāda. Jā, tu minēji arī šos šauros ceļus. 90. gadu nogali jau ir tā, kur stāsta, kad nemaz nebija tik droši. Tur bija tā žvikfiksi jāizbrauc cauri Polijai. Kā tev ir gadījies kāds? Tāds, paldies Dievam. Paldies Dievam. Nē, nav gadījies. Taču spilgti atmiņā ir, mēs vēl kādreiz ar šoferiem arī tagad parunājam par to, ka ceļa malā stāvēja ar dabas veltēm tirgoja, tādas lateksā. Meitenes, jā. Un
Jā, nu tad bija arī tāds klusums autobusā skatās, jā, turisti, jā, skatās. Un tad ir tas mūsu gidu slavenais joks par to, ka tas ir statistikas meitenes, skaita mašīnas, un tā kāda mašīna apstājās un samaksā par darbu. Jā, pareiziem cipriem. Jā. Bet ceļi, man liekas tā, ka es kaut kā savā gida darba pieredzē, vairāk ar Poliju esmu saistīta tikai tai caurbraucot. Un teikšu, kā ir, tas bija tāds Polija, ak, Dievs, jā. Un ir tā, ka diezgan ilgs laiks ir jāpavada, purinoties pa tiem šaurajiem ceļiem savu laiku, kas bija. Kā pavadīt laiku autobusā? Tev bija kaut kāda formula? Filmas skatījāmies? Jā, skatījāmies filmas, uzdziedājām, konkursi. Tagad sen nav bijis, jo man ar to dziedamo balsi tā ir, kā ir, un cilvēki jau tā kautrīgi vienmēr gaida, lai tas gids lai grupas vadītājs tā uzsāk. Bet tad es atceros, mēs dalījāmies tātad autobusu labā puse un kreisā, un tagad labā puse dzied par ūdeņiem, kreisā par augiem, un tad kurš kuru pārdzija. Nē, īstenībā bija tā, ka jautri. Nakts, īpašie nakts braucieni, kuri paspēja tie uz grīdas, pārējie kaut kā kņupus. Jā, un tad naktī apstājas pie kādā degvielas uzpildes stacijas pie kādas, un tad klusiņā viss izkāpj ārā, un traģiskākais bija tas, ka tagad atpakaļ, kad sanāk, bija ļoti jāpārliecinās, vai visi ir sanākuši, jo, daži nav izkāpuši. Daži nekur jau tu netiec pārskaitīt, jā, jo uz grīdas guļ cilvēki. Tas, jā. Un ja vēl nedod Dievs divstāvīgais autobus, kad apakšai iedomā, ka viņš ir augšā, augšai iedomā, ka viņš ir lejā. Bet nē, man nav nācies saskarties ar to, ka kādai vīrs palicis, jā. Kad neskrien pakaļ kāds pat tums pa nakti. Jā, Polija un nakts braucieni, tas bija tāds viens no veidiem, kā ātrāk izbraukt cauri viņai, lai viņi neredz, ja pa nakti. Jā, un vēl parasti arī savu laiku plānojot, mēs izvēlējāmies ideālais variants būtu bijis sestdienās, svētdienās. Jā. Kāpēc? Mazāk mašīnas. Tiešām neatceros vairs, kā bija te 90. gadu beigas, 2000. gadu sākums. Ja? Neatceros, bet tagad arī jau sestdienas pēcpusdienas jau ir mazāk, bet svētdienās arī pa Polijas ceļiem nebrauc šīs te smagais transports. Jā, tās ir brīvdienas, tās ir ģimeniski svētki, bet par varbūt šīm te poļu ģimeniskām vērtībām, varbūt arī tie reliģisko aspektu bišķi vēlāk, bet lai mēs tā lēnām nonāktu līdz tiešām Polijas pilsētām, vojevodistēm un tas, ko tur ir vērts redzēt, tad jautāšu, ar ko tev asociējās Polija, bet es pirms tam pateikšu, ar ko man asociējās. Savulaik poļu restaurātori. Tātad es nerunāju tagad par kultūru vēsturiskām mākslas vērtībām vai turismu apskates objektiem. Tātad pasaku vārdu polis, Polija. Poļu restaurātors. Tas uzreiz, kas man nāk prātā momentāli. Tad ir Koperniks. Tas ir nākamais. Šopēns. Kas vēl varbūt ir mums, ja mums būtu jāasociē? Man Polija asociējas, pirmām kārtām ēdiens. Polijā, es pat kādreiz saku, šī nācija šķiet ir kurā
Nevis ēd, lai dzīvotu, bet dzīvo, lai ēstu. Polijā pat vienkāršā parastā tā kā lauku bistro, ja, vai ēdnīcā ir garšīgi, ir tā kā mājās. Un nu, ne par velti polis saka tā, ka neviens pat augstākās klases restorāns nepagatavos tik labi ēdienu kā mājās. Poļi ēd. Un tur man arī patīk ēst. Tā ir viena no cilvēku baudām, ja? Protams. Jā. Nu, protams, ar ko Polija asociējās? Ar Poliju asociējās ar pašiem poļiem, kuri ir ļoti lepna tauta. Viņi ļoti lepojas ar sevi. Nu, ir jau arī ar ko lepoties. Tevis pieminētais Koperniks, Šopens, Marija Sklodowska-Curie, ja? Starp citu, par Sienkeviču stipri mazāk Polijā. Mēs viņu ļoti labi zinām. Un vai zināja, ka Sienkevičs nav tikai Henriks Sienkevičs, viņš ir Henriks Ādams Aleksandrs Sienkevičs. Jā, un, protams, ar ko poļi lepojas, un es domāju, visa kristīgā pasaule lepojas, tas ir Jānis Pāvils II. Jā, tātad, kurš ir polis pēc tautības, jā, šis te Romas pāvests. Un poļi lepojas ar daudzām lietām. Polijā ir ļoti daudz UNESCO kultūras mantojuma objekti. Polijā, starp citu, Zamenhofs ir dzimis Polijā, Belostokā. Zamenhofs, tātad esperanto valodas izgudrotājs. Fahrenheits ir dzimis Gdaņskā, jā. Nu labi, jā, tie nebija poļi, jā. Tā īsti, bet ir saistība ar Poliju un vēl daudz šādas te tiešām plašā pasaulē zinām cilvēki ir dzimuši savulaik vēsturiski Polijā. Polis pat lepojas ar to, ka Monika Levinska bija polieta. Kāpēc nē? Kāpēc nē? Lūk, kā redz, bet viņa ir polieta. Ja tu to reliģisko minēji, vai ikdienā ceļotājs izjūt šo reliģisko atmosfēru vai to, cik polim ir svarīga šī kristīgā sadzīves ikdienas puse? Jā, izjūt gan. Izjūt un tieši uz svētkiem. Lūk, es tikko atgriezos no Polijas lieldienās. Mums bija grupa grupa kolektīvs, jā, kuri vēlējās lieldienu Polijā apskatīt. Nu, Polijā viss ir ciet. Jā. Viņi nestrādā. Lielveikali jau... Es tiešām cerēju, ka sestdienas dienā es varēšu ievest cilvēkus varbūt veikalā, lai nopērka kādu ēdamu suvenīriņu uz mājām, bet sestdienā jau pulkstens mums no rīta bija ekskursija un pulkstens 1 dienā jau 1-2 veikali visi bija aizvērti. Un ne tikai veikali, arī ēstos arī krogi, jā, kā saka, un restorāni, jā. Nu, lielākās pilsētās daži strādā, jā, bet svētdienā un 2. lieldienās viss ir ciet. Un braucot arī ikdienā, jā, ir jābrauc pa Poliju, tad mēs svētdienas rītos redzam, jā, pie baznīcām ir mašīnas daudz, un ir cilvēki iet uz dievkalpojumiem, un šie reliģiskie objekti arī ir ļoti daudz un dažādi un skaisti, bet Poļi ir katoļticīga valsts. Varbūt arī tur nedaudz ir mainījies, varbūt jaunie cilvēki, tie, kuri strādā, kuri, nu, jāsaka tā, viņiem jāuztur ģimene, jā, varbūt tik daudz vairs nepievērš uzmanību, jā, šīm te reliģiskām lietām, bet uz tādiem lieliem svētkiem viņi visi kopā sanāk un visi ir kristīti. Jā, nu, tas, kas man pārsteidz, būtībā, nu labi, es vairāk vai mazāk Polijai esmu tā kā caurskrējējis, jā, nu varbūt, ja dažreiz sanāk, nu, tad pieturu. Un ir tā, ka
Ja gadījumā ir sanācis braukt cauri Polijai svētdienā, tad patiešām tas, kas pārsteidz, tad tieši pārsteidz tas, ka iet ģimenēm. Tiešām iet saimes, iet uz baznīcu. Tad arī tiek izrotāti vai papildināts šis rotājums tā saucamajiem ceļu krustiem. Kā tu to skaidro, kas tie tādi ir? Jo nereti ir dzirdēti vairākas versijas, ko nozīmē šīs te krusta stacijas ceļu malā. Un arī mūsu ceļotāji bieži vien jautā, kas tas īsti ir? Jā. Šie te krucifiksi, kas ir gan ceļa malās, protams, ka savulaik tas ir vēsturiski izveidots, tāpat kā pie mums Latgalē, ceļinieki apsēdies, atpūties, palūdz Dievam spēku, turpmākam ceļam, tāpat pie ceļu krustojumiem lika šos te krucifiksus. Bet par šīm te rotām un par lentām, kuras tur ir dažādās krāsās. Baznīcai arī katros svētkos ir savas krāsas. Esmu jautājusi arī pat katoļu mācītājiem, kāpēc ir lūk šīs te lentas, un tā, un viņš teica, katras tātad vietas, saimnieces mēģina tātad izrotāt šo te ar pateicību, Dievmātei, jo ir tiešām, katoļiem tātad Dievmāte, un ar pateicību Dievmātei, šīs lentas, šīs krāsas, kas ir saistītas ar baznīcas svētkiem, un noteikti ziedi. Starp citu, Polijā arī kapos un arī šeit tiek likti mākslīgie ziedi, bet viņi tiek mainīti. Tas ir vesels bizness, kā es saku. Un ziedi jau tagad ir tādi, ka jāpaskatās, vai tas ir mākslīgais vai nē, bet tā kā mēs nesam dzīvos ziedus, tā viņi nes uz kapiņiem un arī pie Dievmātes, viņi liek mākslīgos. Nereti ir tā, ka mūsu ceļotājs, esot tālāk kaut kur ne tikai Polijā, bet, piemēram, Amerikā vai Āzijā, uzdod tādus, it kā mums šķietam vienkārši jautājumus par apbedīšanu, par baznīcām, kapiņiem, un tad nākas dzirdēt no kolēģiem ārvalstīs, kad, trešā diena, un tas jau nebūs tas latviešu ceļotājs, kas nebūs pajautājis 3 lietas, pensijas, nodokļi un kapiņi, un es tad cenšos parasti mūsu ārvalstu kolēģiem stāstīt, ka latviešiem, kas ir luterāņi pārsvarā, tomēr šī kapu tradīcija ir diezgan būtiska un svarīga, kapu svētkus vispār ārvalstīs ļoti grūti viņi uztver un saprot šo ideju, bet, labi, bet atgriežamies pie Polijas, tas, kas man liekas, kas vieno Latviju un Poliju, ir šī te kapu kultūra, it kā jau, protams, tā amizanti, ceļotājs varbūt nepievērš uzmanību tiem kapiņiem, un tā, bet tomēr tā ir diezgan tāda svarīga, manuprāt, sabiedrības tāda, es nezinu, kā lai pasaka, raksturojoša lieta, kas tomēr pasaka diezgan daudz par to, kā mēs izturamies pēc senčiem, kādas ir šīs te tradīcijas, ģimeniskais, man liekas, ka tas ir diezgan būtiski. Jā, poļi ciena un godā savus aizgājējus, un viņiem arī ar viņiem ir Zaduški diena, dvēselīšu diena, kad visi uz dzimtas kapiņiem cenšas tiešām vienalga, kurā vietā tas pols būtu, viņi satiekās, un iet, uz kapiņiem, un tur arī ir īpaši tāda kapu kopšanas kultūra, bet, par priecīgāko droši. Jā, par nodokļiem, par pensijām arī. Nē, par nodokļiem arī, nodokļiem viņiem, piemēram, ir diferencēts pievienotās vērtības nodoklis. Viņiem ir pamat pievienotās vērtības nodoklis 23%, tad ir 8% ir būvniecībai, kas ir saistīta ar šo sociālo dzīvokļu programmu, tas nozīmē siltināšana un tā tālāk, tātad būvniecei 8%, bet viņiem ir 5% pamat pārtiks produktiem. Un zini, kas tur iekļaujās pamat pārtiks produktos? Nevis tikai maize, makaroni, putrējumi, milti, gaļa, desas, grāmatas, avīzes. 5% tikai. Tālūk. Nevelti mēs braucam nereti iepirkties. Jā,
Tā tas ir. Jā, jo kādreiz, ja es atceros Lietuvas tirgus, Viļņas tirgus, ja, tad cik tur pabrauc tālāk ir tāpat Polija. Jā, nu jā. Jā, bet varbūt, ja mēs no tāda ceļotāja viedokļa, ja tev būtu tagad jāmēģina kaut kā raksturot vai ieteikt vai minēt to, kas ir tas, kas varbūt ceļotājus ieinteresētu Polijā un kas Polijā ceļotājiem būtu jāredz? Es zinu, ka es uzdevu tev jautājumus, kur praktiski nav iespējams atbildēt. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs jau te runājot skatāmies kartē, kas mums te pie sienas arī atrodas, un redzam, ka Polija ir tik milzīga, ka grūti pateikt. Bet labi, sākam varbūt ar Baltijas jūras piekrasti. Kas man patiesībā tā Polijas puse ļoti patīk. Gdaņska, Gdiņa, es nezinu, kāpēc, Fromborga, turpat netāli, jā, Malborgas pils. Labi, viņi nav varbūt jūras krastā, bet vismaz tas reģions. Ja mēs to pusīti skatāmies, kā tev šķiet, kas ir tur? Tas, kas būtu jāredz ceļotājiem, kas tur tas interesantākais ir? Ceļojot pa šo reģionu, jāsaka tā, ka cilvēki ļoti daudz paralēlas var vilkt ar Latviju un drīzāk ar Rīgu, jo arī es vienmēr to pasaku, ka tā pati Gdaņska, tāpat kā mūsu Rīga, ir tiešām vācu celta, ja? Tātad arhitektūras ziņām. Tad Gdaņskai, tāpat kā Rīgai, ir Sausmieža parks, Olīvas rajons, kurā arī, starp citu, atrodas zooloģiskais dārzs. Tāpat ir savā jūrmala, tā ir Sopota. Jā. Protams, šī te jūras tāda normāla, tāda pludmala ir ļoti, ļoti maziņa. Jā, un ziniet, un diezgan augsts ūdens. Jā, tur. Bet mums ir arī tāds pats, ja nē, mums ir siltāks. Mums, skatoties, kā vējš pūš, jā. Bet jā, šis reģions un, protams, arī, kā jau tu minēji, kad nav pārāk tālu, jā, no šīs te Latvijas, jā, ir šis reģions. Viņi ir vairāk vāciski, jā, šī te. Austrumprūsija, jā, tur ir vairāk vāciska. Arī Silēzija vairāk vāciska, bet Polija ir tik ļoti dažāda, kur vajadzētu paskatīties, pieņemsim, salīdzinām par Horvātiju, ko saka. Saka. Viņa nav liela valsts salīdzinot ar Poliju. Ja? Par to, ka lūk, šeit ir jūra, kalni, ezeri, upes, viss, jā, ir vienā valstī. Bet tas pats ir Polijā. Tikai nevar 6-7 dienās to visu apskatīt. Polija ir interesanti ar to, ka vienā ceļojumā mēs varam tikai nelielu daļu paņemt Polijas. Un tā tad nākamais ir atkal. Ja paliek tie zloti pāri, nesatraucieties, jābrauc atkal. Jo tas arī ir tas pārsteidzošākais, kas savulaik bija, kad mēs ar ģimeni braucām ar mašīnu. Un tieši, kā es tev teicu, uz to jūras pusīti, nezinu, kāpēc, man varbūt tas vārds Sopotā ar mūzikas festivālu, ar Gdaņskas vārdu, ar kuģiem un Hanzas pilsētām, varbūt tādēļ man gribējās tieši uz to pusīti izbraukt. Un teikšu godīgi, ka atbraucot mājās, man likās paga. Jāpabrauc taču ir vēl. Ja jau tik interesantas un tik nezināmas un neatklātas vietas ir šajā te vienā piekrastes reģionā, tad ko tad slēpj pārējās? Un līdzīgi kā varbūt ir ar ceļu metamorfozēm, ja mēs varam izmantot šo vārdu attiecībā uz ceļu pārbūvi un izbūvi, ja, tad te vairs nav jābaidās no tā, ka te būs mazi šauri ceļi bedraini, ja, ar dabas velšu tirgotājām ceļmalās, ja, bet te jau ir kārtīgi liela autobāņa, kur mēs tā kā ieskrienamies, ja, tā arī tad attiecīgi ļoti ātri, bez nekādiem pārpratumiem, bez nekādām robežām un
mīkšanām uz robežām nonākam konkrētā vietā. Kā ir labi jūras piekraste skaidrs, tad tur ir tas saudabīgais šarms. Jā, tur runāja par vācisko to atmosfēru. Cik viņi etniski tev šķiet viendabīgi? Poļi. Etniski? Nu, es nezinu, kā varbūt neprecīzi pateicu, bet tu uztvēri varbūt to man domu, ja tad, cik viņi viendabīgi ir? Tu tur esi, zini kā vāciski, tu tur esi švāps, es esmu bavārs. Jā. Vai Polijā to jūt? Nē, Polijā tā īsti to nejūt. Jā. Un Polijā ir pat tā reģiona, pieņemsim, kur, kaut vai tā pati pie jūras reģionā, Kašūps, kurus man ir ļoti grūti izskaidrot tātad, kas ir Kašūps, tāpēc, ka pašam Kašūbam, ja jautā, tad tu neesi polis, tu esi Kašūps. Viņš saka, nē, es esmu polis. Bet es esmu Kašūps. Ja? Tas ir... Divi vienā. Nē, es esmu latgalietis, bet es esmu latvietis. Ja? Vai kurzemnieks un tā. Viņiem divi vienā. Un tatāri Polijas. Tātad šis te pie Baltkrievijas robežas, kur dzīvo Polijas tatāri. Viņš saka, es esmu polis, bet es esmu tatārs. Man ir lūkšanu nams, šis te, bet es ar poļiem eju svinēt lieldienas un iedzeru naļevku. Jā, es saku, kā, tu taču esi, tatārs, jūs taču tā kā ne? Viņš saka, nē, bet es esmu polis. Jā, un tā ir daudzos reģionos ir šie te, un ļoti liela viesmīlība īstenībā. Nē, protams, tādos varbūt lielos, ja ir kādos, lielās pilsētās, tur, protams, iet bizness, un tā, bet nelielākās pilsētiņās šī te poļu viesmīlība. Ļoti. Ja es ātri varu izstāstīt tātad par poļu viesmīlību, kuru es vienmēr pieminu, polim ir teiciens, viesis mājās, dievs mājās. Lūk, un mums bija gadījums, braucām Karpatu reģionu, tāds kārtīgs, tas Karpati tur jau vairāk, ir tā poliskā Polija, ir, kur, un braucām pa Karpatu reģionu, un mums bija autobus un šoferīts, mēs bijām īrētais, tātad ne mūsu, ne impro, un šoferīts man jautā, viņš saka, mēs braucam tagad uz Pšemislu vai cauri vienai pilsētiņai, man tur radi dzīvo. Esmu paņēmis ciemakuku līdz, bet, ar tādu domu, ka varbūt jūs man atļausiet piebraukt. Es saku, labi. Tas ilgu laiku nepatērēja, labi, varēs radiem no Latvijas cienestu. Otrā dienā mēs piebraucam apkārt privāti mājas, tādā ielā, iebraucam ar autobusu, un tā šoferīts izskrien ar savām somām, tad to cienestu nāk atpakaļ kopā ar kundzi, Kundze ienāk iekšā, džen dobri, un prosim, un viņa mūs aicina pie sevis. Man ir 42 cilvēki autobusā. Es saku, ziniet, mums jau vēl jābrauc, ir Pšemisla priekšā un tā. Un viņa, lūdzu, es visu nakti gatavojos, ka jūs brauksiet. Un es redzu, ka cilvēkam gandrīz asars acīs, ka mēs atsakamies. Labi, mēs izkāpjam ārā. Viņai pagalmā, tēja, kafija, plātsmaizes dažādas saceptas, viņa mūs cienā, un viņa saka, man vēl tomātu zupa tur vārās visam. Es teicu, uz to mēs nevaram palikt, bet mēs kafiju, tēju, un no visām blakus mājām, aizkariem, uz balkona, visi 100 dievi sabraukuši, gandrīz, 42, un ļoti, un viņa paldies, ka jūs atnācāt, jo kā tad tā, jūs teicāt, ka jūs atbrauksiet, viņiem obligāti ir jāpacienā. Tā ir viņu, tā ir tradīcija poļiem, obligāti pacienā.
Nu, jā, tu minēji Karpatu vārdu, un uzreiz man ienāk prātā tā limzīņas jāienāks krāsā, ja, kur nereti tur saka, jā, mūsējie pa Karpatiem šobrīd staigā. Tad man ir jautājums, kā ir tad skaidrs pie jūras teritorija, atpūtnieki, tad varbūt šie te mazākie ciematiņi pie pilsētām vēl atgriezīsimies, bet kā ir tiem, kas varbūt gribētu atrast kādu aktīvāku atpūtas iespēju, vai Polija to sniedz? Jā, un daudz. Un daudz. Tajos pašos Karpatos, ja ne tikai? Ne tikai. Nu, ja negrib pārāk tālu braukt, un ja ir ūdens sporta cienītājs vai tāpat ir ļoti daudz dabas takas. Ir Mazūru reģionā ezers pie ezera un var noīrēt jahtu un ceļot pa ezeriem, jo šie ezeri savienot vai no ar mākslīgiem kanāliem vai ar upītēm ir savienot savā starpā. Ir brīnišķīgi Belavežas nacionālais parks, vai Pušķa, Gāša, laikam. Un ir ļoti daudz, viņiem ir ļoti daudz nacionālo un dabas parku, kur tik tiešām ir gan pastaigu takas, gan kalnos var kāpt. Un Karpatu Kalngrādā, tātad Ukrainas pierobežā ir tātad šie te Karpati ir zemāki, bet arī dod ļoti daudz iespējas, staigāt gan pa kalniem. Tad ir Beskidu kalni, kuri cilvēkiem šķiet, viņi jau nav tik lieli, bet, ziniet, jāsaka tā, tur kāpšana ir, jā. Un tad ir, protams, augstākie, kas ir Karpatos, tie ir Tatri. Un Polijas pusē Tatri, Risī kalns ir pāri pa 2000, šis te augstākais Polijas kalns un augstums. Un ir ļoti daudz, ko aktīvās atpūtas cienītājiem. Ziemā slēpo arī? Jā, slēpo. Viņiem visur izmanto, pat nelielus pauguriņus izmanto, tāpat kā mēs. Gaiziņu, mums ir kalns gaiziņš, kur mēs izmantojam, jā, labi. Un tad, protams, ir šī te Zakopane, ziemas galvaspilsēta, lai gan tā ir ne tikai ziemas, tur vasarā arī cilvēki daudz, Novitarg var dzīvot, tālāk nedaudz, un tad braukt uz to Zakopane. Tāpat ir brīnišķīgi skaisti dabas objekti uz Polijas Čehijas pierobežas, Stoloviguri nacionālais parks. Un man ir cilvēki, kuri ir izstaigājuši Stoloviguri nacionālā parkā šo te, tur gan ir kilometrs jākāp kalnā, tas ir kolosāls porskī varianti, jūs kāpjat kilometru kalnā, un tad skaists skats, un lai jūs ietu tālāk, ir kase. Tas ir raksturīgi poļiem. Un tad ir kase. Nemaksā daudz Polijā, praktiski nekas nemaksā daudz, Un tātad pa kādiem 3-4 zlotiņiem jūs ejat tālāk pa šo te dabas parku, kur ir akmeņu krāvumi, kur jūs nokāpjat lejā ellē. Sākuma vēlna virtuve, tāda elle, pa šauru tādu aizu. Tad rāpjaties augšā debesīs, visi šie te akmeņu veidojumi, visi ir skaisti. Un cilvēkiem ļoti patīk. Cilvēkiem ļoti patīk tur. Un ziniet, ja man turists, kuram bija 92 gadi, to izgāja, mīlēt to var visi. Un brīnišķīgi skaisti tiešām ir dabas objekti. Un, tāpat uz Sņežku var uzbraukt augšā arī, tāpat no Polijas puses. Un tur arī ir kalni, un skaisti dabas objekti no Polijas puses. Mēs uzbraucam augšā ar pacēlāju, un tad kaiņam skaisti, līdz Sņežkai, līdz Čehijas augstākai virsotnei aizsteigājam. Polija piedāvā pilnīgi visas iespējas, jebkurai gaumei, jebkurām, es nezinu, pat augstākām prasībām, jo šīs te pilsētas, kuras ir brīnišķīgi skaistas,
Un tik ļoti Polija ir tik ļoti dažāda, tie paši ciemati. Tagad tikko mēs atgriezāmies no Toriņa, Budgašķ, Helmno, brīnišķīgām vēsturiskām pilsētām. Toriņa Kopernika, dzimtā pilsēta. Un tā, tur braucot arī pie jūras reģionā, kurš ir bagātāks reģions, tur jau tādas 3-stāvīgas mājas. Bet tas nenozīmē, ka poļi visi ir tik ļoti bagāti, viņi dzīvo saimēs. Jā, ģimeniskais viņiem ir ārkārtīgi svarīgs. Ļoti ārkārtīgi svarīgi, jā, ir ģimeniskais, tāpēc ir tās lielās mājas. Bet toties, iebraucot Polijā, tātad no Suvalkiem braucot uz tātad Belastokas pusi un tālāk šeit reģionā atkal mazliet atgādina tiešām Latgali, Ludza, Krāslava, jo ir šīs koku mājiņas ar slēģiem, ja? Tātad pilnīgi citādāka, ja? Ir tā Polija tik ļoti, ļoti dažāda, Polijas vidiene, ja? Tā pati Varšava, jā, Varšava, Varšava ir vispār, man liekas, tāda ārkārtīgi interesanta, saudabīga pilsēta, bet pirms mēs tūlītās ķeramies pie Varšavas, tu minēji šos kalnu ciematus, pilsētiņas un Zakopani. Man ir viens tāds amizants gadījums Zakopanē, pārsteidzoši arī es tur braucu cauri, un ne jau slēpot, bet vasarā. Un arī vasarā, tā kā tu teici, bija mums pārgājienu takas un vēl, un kaut kā gadījās tā, kad bija ārkārtīgi karsts laiks. Un es zinu, ka mēs visi svīzdami, pūzdami, elzdami, steberējām lejā, ja, un tad beidzot mēs katrs izvēlējāmies, kur tad mēs piesēdīsim, iestiprināsimies, ieturēsim maltīti pirms došanās uz viesnīcu. Un es tā skatos, tur tāda neliela vārtrūmīte ciematiņā, un tur tā kā ēdnīciņa, tā kā tāds restorāniņš. Es domāju, labi, ēst man īsti tā kā negribās, bet vēl dzēt slāpes gan. Ko tu karstā laikā dzersi? Ūdeni, tā kā neprasās, tā kā gribētos alu. Tādu kārtīgu glāzi alus izdzert. Kas var būt labāks, ja? Kā karstā laikā tāda kārtīga augsta glāzi alus. Es neesmu, teikšu uzreiz tāda alus cienītāja, man atnes to alus kartīti, ja, un es tagad skatos, kāda tur tie ali varētu būt. Es zinu, ka man negaršo tumšalus, man negaršo rūkcalus, vienmēr sakot, es tāda cacīga drusiņa tagad mēģinu atrast kaut ko, skatos, tur medalus. Ja man vajag, es gribu medalu, un es tā arī tieši tā, kā es teicu, tā cacīgi pasūtu to oficiantei, kas bija tautas tērpā, alu, un pēc kāda laika man nāk tā tautmeita, ja, ar paplāti, uz paplātes ir viena glāze ar alu, es skatos kaut kas tur peltē glāzē un salmiņš. Es esmu kaut ko atkal sajaukas, kaut kur es esmu ne to, un viņa tātad man uzliek to glāzi, skatos, tas alus ir silts. Ak, Dievs, un izrādās, ka tas ir dzēriens, kura sastāvā ir alus, kuru parasti pasūta ziemā slēpotāji. Augstā laikā ar medu, ar vēl kaut kādām sastāvdaļām un alus piešpric. Un tagad iedomājies man to sajūtu ārā +30. Tu slauki sviedrus un tev atnes siltu alu, kuru var dzert ar salmiņu. Man liekas, ka to var tikai es, bet, jā, tas bija tāds man... Kaukāzā dzer karstu tēju, karstā laikā, jā, kāpēc ne? Es tikai pēc tam... Ilze, man acu priekšā, kā pēc tās glāzes, kā tu mēģināji piecelties, jā? Man liekas, es tikai varu iedomāties, ko padomāja tas personāls, jā? Gan ir viena. Ārzemēs bieži gadās kļūdīties, jo nekad nevar zināt, jā, kā saka, jā, kā... Tā kā es atceros vārdu Zakopani, tā man uzreiz ir silts alus ar salmiņu. Jā, bet par Varšavu un par pilsētu. Te arī bija tāds pārsteigums, jo, lai kā, Otrais pasaules karš tomēr lielās pilsētas izmainīja diezgan pamatīgi, īpaši Polijā. Un, cik es zinu, arī Polijas galvaspilsēta bija pamatīgi, principā pilnībā nopostīta. Un varbūt arī tādēļ šis mūsu sākumā minētais vārds poļu restaurātori, ja, ir gana būtisks, jo
Varšava jau tika salikt pa ķieģelītim kopā, vai ne? Pilsēta. Un tā atmosfēra ir ārkārtīgi vēsturiska. Es nezinu, vai tā atkal drīkst teikt, ja? Bet šis vēsturiskā sajūta, klātbūtne, viņi tur ir. Jā, tas pats jau bija Gdaņskā arī. Jā, jo Gdaņska arī no jauna ir, var teikt, uzcelta un arī pateicoties poļu restauratoriem, bet Varšava, staigājot pa Varšavu, nemaz nejūtās tas, ka viņi būtu nopūstīti bijusi. Ka viņi ir atjaunota, teiksim tā, kad viņi ir tikko jauni. Liekas tāda viduslaikas. Jā, tāda arī ir, jā, šī sajūta, jā, ir tā. Un Varšava ne tikai pats pilsētas centrs, jā, ir Varšavā varētu droši vien dzīvot vairākas dienas, bet tad laikam tā individuāli kaut kur staigāt un paskatīties, jā, tādas ļoti interesantas vietas un lietas, kas ir Varšavā. Varšava ir ar savu šarmu, man Varšava ļoti patīk, jā. Ko tu ieteiktu apskatīt Varšavā? Kas būtu tas, kas būtu jāredz? Protams, Nove Mesta un Stare Mesta. Stare Mesta tas ir pats tātad Karaļa pils. Šī te Barbakāns ir vēsturiskais tieši pats centrs. Un Karaļa ceļš, kur ir visas šīs te atjaunotās senās pilis, kur tagad arī ir prezidenta pils, arī tieši uz šī te Karaļa ceļa. Noteikti jāiet Svētā Krusta baznīcā, kur Šopēns sirsniņa. Jā, ir. Un Nove Mesta, tas it kā būtu jaunā vieta, ja? Ir tā. Ir jaunā vieta, patiesībā sakot, izskatās vēl senāka nekā Stare Mesta, jā. Arī ar saviem nelieliem tirgus placīšiem, jā, un tā. Tad Varšavā ir, starp citu, Varšavā otrā pusē Vislas upē ir ļoti interesants un labs zooloģiskais dārzs, ja brauc ar bērniem. Jā, tas. Tad, protams, zinātnes namā jāuzkāpj augšā Centra nauki, zinātnes centra namā. Tad ne tikai bērniem, bet arī pieaugušajiem patīk arī Kopernika centrs, kurš, es teikšu tā, kā Tartu Aha, tikai šeit, ir, es nezinu, cik reiz lielāks, jā, ir tiešām ļoti, ļoti skaists. Ļoti interesanti. Varšava nav tikai pats centrs, Varšavā ir Lāzenku parks. Tātad šī te vasaras pils, jā, pēdējo karaļu vasaras pils, un brīnišķīgi skaists parks. Vai vasaras pilī, vispār, teiksim tā, vai šajās karaļu pilīs, kā interjers iekšā, viņas ir atjaunotas, vai tās tomēr ir tikai atjaunotas ēkas, sienas, kurās ir kaut kas moderns ielikts iekšā? Nē, interjers ir iekšā arī atjaunots, ir. Bet tā vasaras pils, viņa tiešām ir uz nelielas saliņas, pavisam, viņa pat pēc pils neizskatās, viņa drīzāk izskatās pēc ļoti greznas ēkas. Mūžas, ja teiksim tā varbūt, jā. Tā kā, un vēl, protams, un vēl ir vairākas pilis, jā, kurus arī var apmeklēt arī Varšavas apkārtnē. Bet tu minēji zoodārzu, tu minēji Koperniku un tā tālāk, bet ceļojumiem ar bērniem, it kā liekas, braucam uz Varšavu, bet vai ģimenēm, bērniem tas būtu saistoši? Jā, bija mums tātad ceļojums tieši skolēnu brīvdienās, jo tātad Varšavas apskate, jā, ir lūk šis te zinātnes, Kopernika zinātnes centrs, kur bērni var visu darīt paši. Tas tā kā vairāk kā planetārijas, jeb nē, kā aha. Tur ir arī planetārijas, ir arī šeit Kopernika centrā, bet viņš vairāk kā aha. Jā, tā tad izmēģināt dažādas, jā, lietas, kas ar fiziku saistītas, jā, arī starp citu ar ķīmiju un tā tālāk. Bet, un burtiski blakus Varšavai turpat ir arī viens no lielākajiem akvaparkiem, Suntago akvaparks, kas ir izveidots, jā, ir šajā te. Zini, kas man vēl pārsteidz Polijā, braucot cauri, ļoti daudz norādes uz
Energyland. Ne tikai, arī. Tad, tas ir tāds aktīvākais jau izkustēties, vismaz es tā saprotu, bet arī, neteiksim, zoodārzi minī, bet tie papagaiļu nami, lemūri. Būtībā ir tā, ka, ja mēs iedomājamies Rīgas mikrorajonu, ja tā pagalmā, ir vienkārši neliela kaut kāda ēka, būcenīca. Te ir papagaļi, te ir lemūri, kur mēs paskatīties varam ieskriet bērniem vienkārši uz pāris stundām. Jā, pat varbūt uz stundiņu tikai garām braucot, lai būtu šī te varbūt pastaiga, ja brauc tā individuāli īpaši turisti un tā. Starp citu, Polijā pat arī ir safāri, kur var izbraukt ar mašīnu un paskatīties šos te dzīvniekus no mašīnas. Zooloģiskie dārzi ir ļoti interesanti un skaisti, un vispār ar bērniem ir daudz arī interesantas lietas, ko darīt Polijā. Mans pieminētā Energyland, tas jau, protams, ir, tur ir tā, tur no rīta ieiet un vakarā iznāk, jo viņš ir milzīgi liels, izklaides parks Zatorā, tā ir tā tad, nav pārāk tā, starp Krakovu un Čenstohovu, tā. Tas tā, nav tālu, Un tur tiešām es personīgi zinu, ka man ir jaunieši, kuri ir bijuši Energylandā un pirms tam ir bijuši Disneylandā. Man saka, šeit bija foršāk. Jā, jo mūsu bērniem vairs tas Mickey Mouse laikam vairs tā tik ļoti, Donalds Daks un Mickey, bet tur ir, iedomājieties, 5 vai 6 dažādi amerikāņu kalniņi. Tur ir ar maziem bērniem ko darīt, maziem bērniem karuselīši, tur ir ūdens atrakciju parks, viņš ir ļoti liels un tā kā tur tiešām, ja grib un nav arī tā līdz Zakopanai pēc tam. Pēc siltāliņa var aizskriet. Jā, pēc siltāliņa var aizskriet, un vēl tā kā ir ļoti daudz ko darīt un cenas. Viņas ir draudzīgas, mums viņas ir saprotamas. Mūsu algām ir ļoti draudzīgas. Jā, nav tā, ka jādomā ārprāts, kā es tur, ko vai es varu atļauties, šīs te iespējas, atpūtas iespējas bērniem, es kaut kā saisto arī ar šo te ģimenisko lomu, ģimenes lomu, paudžu lomu, tas arī, ko tu minēji, kāpēc, teiksim, ir tādas lielākas mājas, jo tad vairākas paudzes dzīvo zem viena jumta. Nav tā, ka varbūt mēs pilngadība un es te eju prom mamīt, savā lielā dzīvē un tā tālāk. Tā kā nē, tur tā saikne ir gana cieši, paudžu paudzēs. Redzēs, lai Dievs dod, tā arī saglabājas nākotnē. Lūk, kas ir vēl tāds, ko mēs gribētu pateikt par Poliju? Tad ir bērniem, ir aktīvās atpūtas cienītājiem, ir laiskās atpūtas cienītājiem, ir veikalu arhitektūru, veikalu cienītājiem. Jā, veikalu cienītājiem ir, man ir tā grūti pateikt, jo tāpēc, ka pat arī tie, kuri nav ikdienā saistīti ar reliģiju, arī tie cilvēki, ieejot Polijā baznīcā, viņas arī ir dažādas, protams, katrā reģionā, saka, iedomājieties, ja Polijā pat protestantu, baznīca ir tāda, ka ieejot iekšā ir, tad ir jāsaprot. Un ir viena tāda lieta, ka Polijā tiešām tagad ceļi ir labi. Drošība arī, starp citu. Jā, drošība, tu minēji, un es vēl uzreiz tā pie sevis nodomā, kas man asociējās tīrība. Tīrība, jā. Tikko vienkārši tā es arī mēģināju atsaukt atmiņā tās reizes. Es, protams, neesmu bijusi visās pilsētās, daudzās pilsētās un tā tālāk, bet, teiksim, arī tajā pašā Varšavā. Varbūt, ka man ir paveicies. Varbūt, es nesaku jā. Bet ir sakoptības sajūta. Vai ne? Ir tā, jā. Jo poļi lepojas ar savu valsti. Protams, paradīze zemes virsū nav. Kur viņa ir?
visu. Tāpēc tā paradīze, ja? Ir viegli saprasties Polijā? В Čebžēšiņie, kšanč bžmivčiņie. Jā, nē, viss ir ļoti jauki, šis gan teiciens ir tāds teiciens, kur es parasti, ja man saka, poļu valoda ir līdzīga krievu valodai, un tad gan es turistiem pasaku šo te teicienu, jā, un saku, nu, ko tad es tikko pateicu, jā, šis gan ir, nu, tāds teiciens, kurš ir iekļauts arī Ginesu rekordu grāmatā kā viens no visgrūtāk izrunājumiem teicieniem, jā. Bet var saprast, nu, ja es tev tagad pateikšu, ieejot kafejnīcā, jūs sakat, jedna kava bez mleku, bez cukru. Saprati taču, jā, ko es teicu, jā? Vai arī kā iet vlevo, vpravo, prosto. Prosto ir prosto, taisni. Nu, vienkārši prosto. Ej, taisni, jā. Jā, tā kā saprasties var, un poļi sākuši ir runāt arī citās valodās, jā, nedaudz tomēr ir, protams, pie jūras reģionā un Silēzijā, piemēram, Vroclavā, jā, tur ir vairāk varbūt vācu valoda, jā, bet apkalpojušās sfērā tomēr saprotās, jā, saprot jau var runāt arī angļu valodā un galu galā polis mēģinās jūs saprast arī tad, ja jūs ar pirkstiem rādīsiet. Ko mēs gribam. Jā, jo viņam ir galvenais, lai jūs jā, viņš vēlas jums pakalpot, jā, viņam ļoti patīk turisti, bet, jo turisti ir nauda. Bet, protams, tāpat kā visur citur pasaulē, ļoti bieži mūs jauc ar lietuviešiem, un tad es saku, ka nav, ka mēs esam Lotva. Jā, tā poļu valodā ir Latvija Lotva. Un viņi uzreiz atvainojās, jā, par savu kļūdu, jā, un tā ar poļi, nu, saka tā, ka polim raksturīgi esot kašķēties, jā, bet polis kašķējās savā starpā. Ar citiem nē. Viņi savā starpā kašķējās, jo ja sēž pie galdiņa divi poļi, tad viens teiks balts, otrs melns, jā, un tad jūs pienāksiet un teiksiet, nu nē, taču pelēks, un viņš teiks, tu neesi polis, tev nesaprast. Viņiem vienkārši patīk, jā, tā mazliet. Tas ir apmēram tāpat, kā mums ir latviešiem teiciens, kur divi latvieši, tur 3 partijas, jā? Jā, poļiem tieši tāpat, kā viņiem patīk lamāt savu valdību, jā, viņiem patīk. Nu, svēta lieta. Ļoti. Andžejs Duda, kad nāca pie varas, es teicu polim, saku, kāds smuks prezidents jums. Viņš, tas ir vienīgais, kas viņā ir. Lai gan Andžejs Duda ļoti daudz ko ir darījis, jā, ir Polijas labā. Nu, jā, viņiem, bet tas ir pilnīgi normāli, jā. Un vēl poļu vīrieši, viņiem ir vispār ģimenēs patriarchāts, jā, poļu vīrietis, viņam ir jāpelna, jā, nauda, poļu vīrietis vēl joprojām var jums noskūpstīt roku. Jā, poļu vīrieši ļoti daudz, kur Polijā pilsētās pārdod ziedus, dzīvos ziedus, jo tikai mākslīgos uz kapiem nes, sievietē nedod. Ja? Un viņi dāvina savām dāmām ziedus. Ja? Tā kā tas ir poļu vīriešiem, bet ir viens bet. Viņiem ir tāpat kā itāļiem mātes kults. Viņiem ir mamma. Jā, ļoti labi sadzīvo kopā. Jo tā kā, jā, Jā, kāds būtu tev ieteikums ceļotājiem, kurš noklausoties mūsu šo te emocionālo Polijas stāstījumu, tagad sadomās braukt uz Poliju? Kāds būtu tev viņam ieteikums? Ar ko sākt? Ko redzēt? Ko darīt tagad ārprāts? Es droši vien ieteiktu sākt ceļojumu ar Austrumprūsiju. Tātad bijušo Prūsijas teritoriju, jo tad jau ekskursija sākas pirmā dienā. Lai saprastu, cik tā Polija tiešām ir skaista, interesanta un dažāda. Tad ir vēl arī šī te Baltkrievijas puse, jā, tātad Belastoka un mazās pilsētiņas, tur Siemetiči un tā tālāk. Nu, tur ir tāda atpūtas brauciens, jā, tāds. Bet iesākumā iesākt ar šiem te tuvajām.
Lai nebūtu atkal tā, ka jābrauc vesela diena autobusā, un tad jūs esat, pieņemsim, tai pašā Karpat reģionā vai Vroclava ar saviem rūķiem, kas ir, ak, Dievs, kā viņa vienkārši pavēlka, jā, tos turistus, jā, uz šie te rūķi. Bet tad ir arī tā sajūta, ka jūs braucat veselu dienu, jā, jo jūs tikai vakarā esat, pirmās dienas vakarā. Bet iesākt braukt, un lai saprastu, ka Polija nav tikai cauri braucoša valsts. Ja Poliju apmeklēja kā mītnes zemi, ja, kā gala mērķi, viņa ir ļoti interesanta. Un pie tam braucot pa Poliju, viņa ir ļoti dažāda. Ļoti dažāda gan arhitektūras jomā ziņā, gan apskats objektu ziņā. Viņa ir tik ļoti dažāda, ka, tik tiešām, jā, ir ļoti, ļoti daudz jābrauc uz viņu. Es zinu, ko es aizmirstu te uzjautāt. Ko parasti ceļotājs ved mājās no Polijas? Tā, Šmīga. tagad. Nē. Ir jāsaka tā, ka agrāk, jā, tik tiešām daudz bija šīs te krakovski meščanki. Tās ir Krakovas tādas želē konfektes, jā, ļoti garšīgas, jā, vai galaretki ir tādas. Tad šokolādes konfektes, šokolādītes, cepumi. Taču jāsaka tā, ka pēdējā laikā es sāku skatīties, ka mūsu Lidlā arī ir parādījušās, jā, tās pašas. Bet katrā reģionā vēl ir kaut kas īpašs, jā, kā pieņemsim tagad Toruņa, jā, vai tā pašā Fromborkā ir šie te Kopernika prjaniki, jā, tā tad ir faktiski, tāds vai piparkūks, jā. Kādas saistības ir Kopernika? Viņš izreiz? Toruņas piparkūks. Aha. Jo Toruņā viņas ir ceptas. Jā, es zinu. Un tad ir Fromborkā atkal prjaniki, jā, tie Kopernika, jā, kas ir toruņski prjaniki, jā. Un viņi ir dažādām, jā, ļoti garšīgi. Un tad, protams, ir viena tāda lieta, ka, jā, ved soplicu. Jā, soplica arī atceros, ir tāds vārds, jā. Tāds salds dzēriens, jā, kuru var uzcienāt tad savus darba kolēģus, pie tam vēl, jā, tas tā. Tas vārds tāds soplica, bet vai visi zina, tas ir alkoholisks dzēriens, liķieris, jā? Viņš skaitās nalevka, tātad uzlējums, jā, bet viņš ir mazliet uz liķieru veidīgs, jā. Un vēl, jā, ja ir lielveikalā, tad burciņu ar flekiem. Fleki ir nacionālā poļu lielopu kuņģīšu zupiņa, kuru atved skats briesmīgs. Izklausās arī, bet pēc garšas ļoti labs. Jā, jo viņiem var nopirkt pat žureku burciņā, jā. Tas arī ir otra šī te poļu nacionālais. Kas žurekā ir iekšā? Žureks ir rudzu miltu zupiņa. Noteikti ar desu un olu. Uz lieldienām gan desai nevajadzētu būt. Jā, pirms lieldienām. Bet, jā, šādu te, tā kā ved sieru arī tātad no Zakopanas, no Guralu puses, te ir kalni. Jā, tātad kalnos dzīvo gurali. Jā, tātad kalnu iedzīvotāji. No tās pusītes kādu aitādu var atvest, jā, un tad... Noteikti osčipek, tas ir aitas piena siers, kurš ir kūpināts, ļoti labi piedauj pie alus, starp citu. Pie tā paša siltā. Nezinu, kā pie silta, bet pie alus der. Jā, tātad osčipek noteikti ir, katrā reģionā ir kaut kas, jā, kas ir īpašs, jā, tur ir katrā. Jā, tā kā, protams, garšīgos suvenīrus ved uz mājām. Jā, lielākoties garšīgos suvenīrus ved. Nu ko, jākravā čemodāns pēc garšīgiem suvenīriem, nav tālu pāris stundas. Tepat. Līdz piparkūkām vismaz mēs vasarā varam noteikti tikt.
Noteikti. Jūs jau pirmā vakarā esat Toruņā, jau pat ne vakarā, jau ļoti normālā laikā esat. Vēl var izsteigāt, Toruņas vecpilsētu. Nu, re. Labi, paldies. Teikšu tev, Sarmīt, par sarunu. Ceru, ka kāds, kurš nav bijis Polijā, tad liksēs ausis, ir tur vērts ne tikai izbraukt cauri, bet arī piestāt, un piestāt nevis tikai, lai pārlaistu nakti, bet arī, lai drusku ilgāk uzkavētos, un tad jau tiekamies Polijā. Ne? Tieši tā, tiekamies. Kā līdzi dosies, ceļ